Kalpu un aristokrātes pārāk atklāto attiecību dēļ Augusta Strindberga luga Jūlijas Jaunkundze šokēja kritiķus un gandrīz 20 gadus to bija aizliegts izrādīt autora dzimtajā Zviedrijā. Vēlāk šo darbu ar nosaukumu Pēc Jūlijas Jaunkundzes pārveidoja britu dramaturgs Patriks Mārbers, un tieši viņa versiju Dailes teātra skatuvei izvēlējusies režisore Laura Groza Ķibere, vēl vairāk pietuvinot to mūsdienām un nu notikumu Lielbritānijā risinās pirms 2 gadiem saugriežos notikušā Brexita ēnā. Šodien jau viņš, man liekas, ļoti aktuāls. Tas jau ir visiem tiem pašiem kaut kā imigrantiem un visu to, tas jau nekur nepaliek. Tas tikai aktualizējas arvien vairāk, un tas ir nekur nepaliks. Tas ir tāds labs kairinātais, vēl viens blakus apstākls, lai runātu par to, kas cilvēka psiholoģija, tad, ka viņš nejūtas adekvātam stāvoklim, vēlas kaut ko mainīt, ir šie ierobežojumi. Viss būs vienkārši lieliski, sāc tāpat kā filmās. Lugā aprakstītie trīs cilvēku sarežģītie likteņu līkloči arī mūsu teātros piedzīvojuši dažādas skatūs interpretācijas. Un šajā reizē radošā komanda spērusi soli vēl neeksperimentētā virzienā. Mēs gribējām, lai mums pievienojas arī ceturtais, kurš ir Jūlijas Jaunkundzes tēvs un Džona saimnieks, Džona un Kristīnas saimnieks, ka viņš, mēs viņu neredzām, bet viņš nemitīgi ir klātesošs. Šeit ir ļoti labi akcentēts tas, ka šis kalpības gars, kas ir cilvēkos, kuri varbūt neizceļās no savas vidas un nespēja pārvarēt to savu vidi, tas ir pietiekami labi parādīts. Tātad, lai kā gribētu, Džons nevarēs nekad būt tur, kur viņš gribētu būt, un tā ir tāda pamatīga drāma. Tu esi dzimis, lai paklausītu pavēlu vārks. Manuprāt, tas pilnīgi var notikt šajā mūsdienās. Tas gan tāda mūsdienīga izrāda. Tas ir tas Jūlijas fenomens. Nu, kā kaut kādā dekādē, ik pa dekādē viņi kaut kur uzspēd un atgriežas. Un katram režisoram kaut kādā brīdī gribās šo stāstu apskatīt. Un es neredzu neko sliktu tam, ka tas jau ir izskanējis, varbūt salīdzinoši nesenākā pagātnē. Zāne Brikmane, Artūrs Liepiņš, Latvijas televīzija.